Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šodien laiks Latvijā kļūs lietaināks, jo Latvija no rietumiem sasniegs nokrišņu zonu un pēcpusdienā Kurzemē tā atnesīs lietu un vietām iespējams arī pērkona negaiss. Naktī uz trešdienu nokrišņu virzīsies arī tālāk pāri visai valstī. Bet šis rīts Latvijā iesākās ar trim augstuma rekordiem – Pāvilostā, Rucavā un Liepājā. Tomēr gaisa temperatūra šorīt nekur nenoslīdēja zem 0 grādiem. Diena Latvijā būs mākoņaina, Kurzemē tātad ir gaidāms lietus, sākot ar pēcpusdienu un gaisa temperatūru šodien sasniegs plus 12, plus 16 grādus. Jūras piekrastē gaidāms arī brāzmains vējš un tur vēja brāzmas sasniegs pat 15 metrus sekundē. Rīgā arī diena visai mākoņaina, iespējams arī, ka brīžiem smidzinās un gaisa temperatūra šodien galvaspilsētā sasniegs 1 plus 13 plus 15 grādus un uz vakarpus arī kļūs vēsāks un gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 11 plus 12 grādiem. Tālākajās dienās, tā kā Latvijā, laikapstākļus noteiks ciklonu darbība, debesīs mākoņu būs daudz un tāpat arī visā valstī sagaidīsim lietu. Vietām iespējams arī pērkona negaiss, tomēr naktis būs siltas, gaisa temperatūra plus 9 plus 14 grādu robežās. Savukārt dienu laikā termometrs stabiņš pakāpsies līdz plus 12, vietām arī pat plus 17 grādu atzīmē. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī darba nedēļas izskaņā laiks joprojām saglabāsies visai lietains, tomēr temperatūra īpaši nesvārstīsies. Šobrīd laika ziņās tas arī viss.